Rudenīgā ceturtdienā Ventspils Dzirnavu laukumā notika kāds koncerts. Dažāda vecuma skatītāji bija ieradušies ne tikai domāt par zaļu dzīvesveidu, bet arī noklausīties grupas 4 vēji koncertu. Kā nekā viena no 4 vējiem ir arī ventspilniece Madara Grēgere. Šodien pasākums mērķē zaļi, un jau otro reizi Ventspilī kopā ar mani ir Okartas skatuves realitātes šovu dalībnieki 4 vēji. Sakiet, kāds noskaņojums nav augsti? Nedaudz ir augsti, bet mēs ar to cīnamies. Noskaņojums nosit visu augstumu. Mēs jūtamies tiešām ļoti labi, un mums nav augsts vairs. Mums silda mūzika. Mēs iesildīsim visus skatītājus. Kā? Ar savu mūziku, ar savu dziedājumu, priekšnesumu un saviem oriģināli gabaliem. Un vēl tevi mīlēt. Oi, YouTube grāvējs! Pastāstiet, kāds vispārībā ir noskaņojums Ventspilī jau otro reizi atbraucot? Varbūt kaut ko vairāk redzējāt? Nu, es domāju vairāk tos, kas nav Ventspilī. Nedaudz vairāk redzējām, bijām mēģinājumā Ventspils mūzikas skolā. Ļoti patīkam atgriezties. Šeit ir tik jauki cilvēki. Daudz svaigāks gaiss un var redzēt, ka kurzemē esam. Pēc koncerta mēs visi 4 veidi dosimies uz slēgto ūdens atrakciju parku, tā kā es viņiem izrādīšu visu un kārtīgi atpūtīsimies. Es zinu, ka jums uzdāvināja arī mūsu valūtu Ventus. Vai jau iztērējāt, vai ir kāds domas, kā to iztērēt? Vēl ne, bet gan jau izdomās. Es domāju, ka mēs viņus vairāk pataupīsim priekš vasaras, jo, kad būs siltāks laiks, kad varēs visi 4 vēji pie manis atbraukt ciemos un izradīšu pa visām, pa pīli un visur muzejiem, pilīgi visur. Madara, man jautājums tev. Jūs bijāt mūzikas skolā, es sapratu, tev jau tur laikam uzņēma kā zvaigzne, ne? Nē, tik traki nav. Visi tiešām ir ļoti priecīgi man satikt, un es biju arī pie direktora parunāt, pie skolotājām, un visi ļoti priecājas par manīm. Un kad mēs varēsim sagaidīt tavu oriģinālu dziesmu? Es domāju, ka ventspilnieki ir pelnījuši. Man oriģināla dziesma top lēnām, vēl ir vajadzīgi tikai vārdi, bet es domāju, ka pa visiem kopā man grupa palīdzēs arī vārdus sacerēt, un tad jau pēc nedēļas vai 2 gan jau varēs dzirdēt. Par spīti tam, ka viss izdodas kā cerēts, tavās acīs spīd vilšanās kungs. Nav miera tev, vēļāj man ticēt, gaidi, kad es tev atzīšos. Kāpēc jūs atnākuši šo pasākumu? Tāpēc, ka 4 vēji un šeit piedalās meitene no mūsu skolas, Madara. Kāpēc jums tie 4 vēji patīk, vai ir tikai Madara ir galvenais iemesls? Arī viņiem labas dziesmas ir. Šīs dienas pasākuma tēmu jūs zinat? Zaļi, mērķē zaļi. Tad loģiski, vai jums tur dzīvoklī arī izdodas zaļiem būt, ja tas nav iespējams? Mums zaļā krāsa ļoti daudz. Vakar bija hipija ballīte. Zaļā krāsa ir visur uz sienām un visur, tā kā mēs esam Okartas skatuve, Okarta arī zaļā krāsā, un tad, protams, ka viss ir zaļš. Kā ar atkritumu šķirošanu un tādām lietām? Mēs šķirojam tikai baterijas. Mums ir speciāli kastīte priekš baterijām, bet pārējo metam kopā, diemžēl. Nu tā gadās. Varbūt tad aicinājums faniem, lai pa jums vairāk balso, jo, cik es sapratu, pagājušajā ziņu jūs izglāba pēdējā brīdī? Jā, izglāba tā forša uz pirmo vietu. Mēs zinām, ka mūsu atbalstītāji ir vislabākie, jo mums ir atbalstītāji, protams, no visas Latvijas, bet vislielākie atbalstītāji ir Ventspils, Liepāja, Cēsis un Auce. Jā. Un kas tur bija ar to Lemberga kungu? Saka, ka viņš esot baigi bliezis pa pogām un balsojis pa jums. Jā, viņš to vien darīja, kā non-stopā sēdējām ar telefonu balsojumu un skatījās. Paldies Lemberga kungam. Varbūt novēlējums faniem. Dzīvojiet zaļi. Esiet pozitīvi. Turpiniet mūs atbalstīt. Es jūtu tevies, apstājos. Es jūtu tevies, aizmirstos. Es jūtu tevies, apstājos. Es jūtu tevies, aizmirstos. Lai gan pasākuma organizatori bija sarūpējuši karstu tēju un 4 vēju dziesmas iekustinājušas publiku, vēsais rudens lika mazliet nosalt. Tāpēc aiziet uz Ventspils ūdens atrakciju parku. Šeit grupa kopā ar savu komandu, G-Team, Wolf Studio un frizieri Dāvu ķimeni atpūtās ne pa jokam.
sexy and I know it. No shoes, no shirt, and I still get served. Gita Mārtiņsone, Indra Žodziņš, Kurzemes televīzija.